brata vētra, pilns, jā, mēdienas tās, braucam uz Rīgu. Santīvs! Santīvs! Mēs braucam uz, kas Čīpsalu, jā, uz to skolu 2018. Lai izdomātu, kuras mācīšu. Mēs apis braucam, lai izdomātu, kuras Santa mācīšu. Jā, un es tikai biju Čīpsalā. Jā. Kā būs lit! Karoči, bet lielajā krustojumā pēc 260 metriem atgriezīties pa labi. Mēs ejam, mēs nolikām mašīnu, kas bija sarežģīti. Vispār, es tad ir braukt par Rīgu, ir tāds, tā kā, es nezinu, ja tu tā kā vēl nezini, kur tev jābrauc, un tev viss ir jā, tā kā telefonā, un tad tavs vāze riktīgi flegmo, un tas, nu es krustam, un tev tāds, tā kā jābrauc, un tad tev pa labu kreisu nāc pagājām. O, sarežģīt. Vai viņš neizskatās nenormāli, nenormāli, mīlīgi? Būni! Būni! Tā es ir vakars tagad un jā, es tagad piekārtoju istabu. Viņa nekad neizstās kārtīgi, es nesaprotu. Un jā, man šodien bija rītīgi produktīva diena, tas Justīna bija tajā skola 2018, tam es vēl biju pie vecvecākiem, jo vecstāja man bija dzimšanas diena. Un es jūtos rītīgi labi, man rītīgi patīk, ka ir tāds produktīvas dienas, mēs tam tu jūties tā kā rītīgi produktīvi un tā kā rītīgi labi, jo tā kā tu esi, nezinu, paveicis labu darbu, tev ir bijis produktīva diena. Un jā, un tagad sagarošu istabu, pamācīšos priekš skolas. Un tad jau laikam vakar atkal iešu draugiem kaut ko darīt. Tik priecīga. Jā. Santas depreso vlogi ir beigušies. Pagaidām. Labi. Čau. Pie savaļas zirgiem. Jā. Tik cute. Čau, pēc. Es šodien biju ļoti augstā ārā un es nevarēju piedarbināt mašīnu. Un tagad ar kājiņām čāpoju mājās. Nē, nu, ne jau no skolas, jo... Tā, kā lai es paņemu jūs rokās. Arī no rīta es nevarēju pielaist mašīnu. Un zvanīju Emīlam, kaimiņa Emīlam. Mat viņš nav bijis vogulis. Un viņš gulēja. Un viņš taisībā šeit pēdītīt manu skolu. Un viņš man aizveda, tā kā paldies, Emīla. Paldies, kad aizveda manu skolu. Pēc tam, pēc skolas, es kāds biedrs Pēteris. Paldies to, Pēter. Dzīvo salīdzinot netālu no manis. Un tad jādāvīt, ka viņam varētu mani kaut kur izmest. Viņš man kaut kur izmeta. Paldies, Pēter, kad es kaut kā tik tuvāk mājām. Nē, nu viņš vajag tādā autobusa pieturā, kurā es tā kā, es braukt ar autobusu tur apmēram arī izbūt, izmest no autobusa. Un tagad minus 12 grādi, man ir šis 17 minūšu garais ceļš līdz mājām. Man deguns ir sarkans kā Rudolfa, un to jau varu atteikt, pastoties uz sevi. Es varu man karš telefons. Viņš lago. Vienīgi tāpēc, ka fucking augsts. Ok, labi, es beigu šo vlogu, jo es nejūtos piekšts. Lai gan es pat ar dūrainu tur telefonu. Vairs tiksimies, kas būs siltumā. Čau. Šeit atkal es, nu, pēdējā kadrā es skrēju mājās, tad es biju mājās, teicu, man ir būs zaudējis aklamātoru mašīnai, paldies. Tagad es aizvedu uz LV savus zābakus uz remontu, un es domāju, es varētu tiesi nokatāt, jā, un es domāju, es varētu pēc tam iet pie RSLV, kaut ko, nezinu, un vienīgais, vienīgā, ko man redzēja nopirkt, bija matemātikas sklade, jo es viņu pierakstīju un rītu matemātiku, es varu atpirkšu matemātikas sklade. Ko es beigās nopirku veikalā? Tā bija kaut kādu balto sieriņu ar banāniem. Un tad es nopirku divus humusus. Vai es nopirku matemātikas sklādi? Nē. Nē, es viņu nenopirku. Un tur vienkārši bija, es jau tā negribēju humusu, bet tur bija p
pēc divas un viens maksā tikai 95, un man bija tāds, jā, labi, kāpēc ka nē? Humus ir veselīgs, un jā. Bet es nezinu, kurš, nu jā, es tur neapiet vienkārši klats. Labi, jā, pagājušo šis sieniņš nekad nesatā dārdus. Viņa bija atlaida. Tur vēl esmu paņēma. Un man garšo panāda. O, tā, tur mēs viņā taisam vaļā, tur ir vēl viens papīrīts. O, es mažu labi. Šis tās dīvainas konsistences. Viņš ir garšīgs. Dēm, viņš ir tik nais. Nav sponsorēts. Es krāsoju savu kaķītī. Pagarām esam tikus tik tālu. Jūs atceraties, ja jūs, nu citi no jums jābūt maskarās ilgāk, es vienais video runāju par šādu pieaugušo krāsojumu grāmatu anti-stress. Un te ir šo sauc aburošie kaķi. Un tur ir daudz, tā kā, nu, tādas lapas, ko krāsot ar kaķiem. Vispār, šo nopirkt tik stilīgu kladi. Viņa stāsts šī gada. Es viņu nopirku Rinī Globusā. Jā. Liekas, viņa ir tik stilīgi. Es jau pat viņu iesāku krāsot. Šeit. Es domāju, tā, kad es skolā būšu riktīgi, es nezinu, izbasījusies. Starp brīdī varēšu pakrāsot savu kladīti. Ja tu arī esi tie jaunajā aplikācija Vero, tu vari man tur sameklēt, mans lietotāja vārds ir vienkārši Santa Bušu, jo man tur nav lietotāja vārds, vienkārši vārds un uzvārds. Un piesako man. Čau! Ir jau pēcpusdiena īstenībā, pa kaut kādiem trījiem, ne, ir jau kaut kādiem četri droši vien. Man šodien ir tik labs garš stāvoklis. Es pat uzkrāsojos skolu, bet to es nevaru redzēt. Es uzliku tikai tonālu un tur bronzeru. Nu, tā kā sejai. Nu, tas viss. Tad nekrāsoju uzēt, jo man liekas, viņš ir tā fucking domšs. Bet jebkurā gadījumā, ja man ir tik labs garas stāvoklis, un es lūdzu jums izstāstīšu, kā šo arī nofēloju, un kas nebija pārāk laba lieta šodien, bet jā, sākumā es pārdījušu savu outfitu, jo es nezinu, šodien man ir tik labs garas stāvoklis, tāpēc es domāju, pat smoks atģepties, un kā lai es to nofilmēju. Tāpēc jūs ir mans outfits, es vilku šo blūzi, kur man ir no vienu video izatcerties, un tādus svārkus, smirtīgi patīk. Un tad man bija melns zaķivīgs. Man vēl bija tā kā melnie papēžu zābaki līdz teienai. Un man vēl tīstījās riktīgi līdz. Es mums iegāju klāstā. Man skolotē pateica, ka tas smoki iztās. Man bija tāds. Paldies. Jā, labi, tagad pastāstīšu, kā es šo nofēloju. Tātad. Kā jau es stāstīju, man šodien bija Man šodien bija ļoti labs noskaņojums. Un visu dienu man bija riktīgi tāds jā, bet tik priecīgi, riktīgi laimīgi un tā tālāk. Tāpēc kaut kam sliktam vajadzēja notikt. Un es pēc stundām braucu tā kā mājās, bet sākumā iebraucu kanclerā, jo man vajadzēja nopirkt, nu, lietas priekšā tā vakara. Un es noparkojos, ieeju veikalā, izjāru no veikala, un es nevaru iedarbināt mašīnu. Tā kā man negriežas akumulātoši. Un man tāds, what the fuck, tā kā es nebiju atstājis ne gaismas, neko, es, nu, tā kā, kāds liekas, es tikko braucu. Un tad pēkšņi nevar iedarbināt mašīnu, tā kā, nu, viņš nevar nosēsti. Nu, man bija vienšķis, what the fuck, kāpēc? Un, jā, tas nebija jaukt, ir mazvanu mammai, man tāds, mammu, man to tāds teorētisks jautājums. Ja es tā kā, nu, man beidz stundas iedarbina mašīnu, aizbraucu uz pilsētu, paiet 5 minūtes, es iekāpu gribu mašīnā, gribu iedarbināt mašīnu. Jo tā kā, nu, kamēr es biju veikla, protams, es biju izslēgus visu. Aizslēgušu mašīnas iet, tā kā izslēgus gaismas, es neko nebija atstājusi. Un viņa tāds, nē, nevar atklāt par tādu laiku nosaisties, jo arī šodien arā vairs nav tik augsts, lai es nevaru viņu pielaist. Un tad mamma tāda, es nezinu, zvanu tētim, jo tētis tieši pilsētā man tās, labi, zvanu tētim. Es tās nebija pārāk priecīgs. Viņš tieši bija pilsētā, un tad viņš piebrauc pie manis, viņš bija tā kā, kā es, no, Tā kā mums ir siltnīca, mums ir viens strādnieks, kas tur nāk kaut ko darīt, un viņš bija ar viņu. Un viņa taisīja kaputu vaļā, un tur jau vadiņi pie akumulātora bija, nu, jau vaļīgi. Viņš redzēja pievilkt. Tad
taču man mašīnā nebija uzgriežņa atslēga, un viņa mašīnā arī ne. Tāpēc mēs tā kā to mašīnu iestūmām, un tā kā stūmām, tad tu iedibrēji aklamāt, nu, tipu, nezinu, darbinē viņa te viņa aizgāja, es nezinu, kas tā, es nezinu, kā mašīnas. Nē, nu, es, jebkurā gadījumā, jā, un tas bija tik vārta papriešu, kurā centrā pie kancero stumju mašīnu, tas bija tik dīvaini, tik random. Jā, bet es pat neizbojēju man šī dienu, man ir tik, bezīm, man patīk šī diena, man es laiku, es pēdējās nedēļas biju tāda nomākta, un kāds pēdējās nedēļas, pēdējās tīpas nedēļas. Jūs ar šis gads ļoti jocīgi, sākumā es biju tik priecīga, jo, kad februāru vidū, man ir biju tāda, es esmu vienkārši viss apnika pēkšņi. Un, jā, un, jā, es esmu jau vakar, es tur ieslēdzu mūziku, krāsoju savu to kaķu grāmatu, tur, Riktīgi vingroji, taisīja savus butt challenge un vēl visu kaut ko tam līdzīgu. Man bija tik labs garīgais, man, nopējams, arī pamodos un bija tik laimīgi, saprams, bija tik laimīgi. Tātad tagad šiem pārķerpšos, kaut ko varētu piekārtot istabā, tad es domāju, kaut ko pavingrošu, pataisīšu savu challenge, nu, savu to dotē, pēršīšu presīti, jo es ap kādiem pirms sešiem tikšos ar Justīni, un tam mēs kaut ko darīsim. Jā, jo man ir rīta žeton vakars, un man noteikti ir pirmās 3 stundas, bet mēs, nu, mēs nemācīsimies, mēs tur gatavosimies žeton vakaram. Tāpēc, jā, man no jālāsās par šī dienas, un mācu par labi atrunāju. Labi. Es domāju, ka es nokrāstāšu matus. Tas laikam nebūtu sans vlogs, es nekrāstāt matus, bet ja jūs redzat, Ir pagājuši divas nedēļas kopš skrāsojuma matus, lai gan mātas pierādes bija iepriekšējā vlogā. Bet ir pagājuši divas nedēļas, un te ir tumšs, un te ir tāds oranžīgs, nu, brūns, un es gribu žetonu vakrams savu smukus matus, tāpēc tāpēc es nokrāsošu viņus. Atkal. Jēj! Man negaiši saknes, ne jau viss matus. Man saknēs ir krāsa. Jā. Esam at šis ir pabeigtais rezultāts. Es nezinu, apriem kāds kam ir aizstās. Bet nu viņi ir gaišāki nekā bija. Nu saknes. Jā, viņas diezin labi arī saplūst kopā. Viņas, nu, es nemāku paskaidrot. Viņas ir bišķiņ tumšāks nekā pārējiem mati, bet ir nice. Un jā, tagad skaidu Justīnu, kurai vajadzēja būt šeit. Bet nu jā, Justīna. Tātad iepriekš jau kadru filmē bērnu ballītē, kuras Justīna gaidīja. Es nefilmēju tevi. Es, nē, neskaisos, kā es nofilmēju nevis tevi actionā. Un tagad mēs esam balerijā. Un Justīna paņēma veģetāro burgeri. Jā, jā. Un man noplīsa mati no krāsošanas, ko es tam ievēroju. Un to es jums vēlāk parādīšu. Šeit mēs vērojam, kā Justīna dzer tasi kafijas. Tad es esmu mājās. Un es zinu, ka daudz jums marsīs komentāros. Sam, tu bieži krāso mats, kā tev neplīs nost. Noplīs! tā kā, šeit ir daudz mati. Un tā grūti parādīt, bet tā kā te ir daudz īsti mati. Great, bet, nu jā, ja tu gribi blondus matus, nu viņi visu laiku būs tā kā, es jau nekrāsoju viņus, nemainu tādās ziņā matu krāsu, man visu laiku viņi ir gaiši, es tikai viņus laiku pietonēju un piekrāsoju zākanas. Un jā, nu, jā, un kā man sākumā, pirms es vispār krāsoju matu, viņi bija diezgan biezi, tāpēc nav tik traki, bet ja tev ir plāni mati, un tu gribi no tumšiem, aiziet uz gaišiem, tad tas būs ļoti sarežģīti. Bet nu jā, es domāju, arī būs višim vlogam, jā, un trīs lietas, par ko esmu pateicīga, jo es iesāku darīt tādu lietu, kad katra vloga beigās sāk trīs lietas, par ko esmu pateicīga. Pirmā lieta būs tāda, kad man vēl ir palikuši pārējie mati. Vēl esmu pateicīgi par to, ka rīt ir piekdiena, man būs žetonu vakars, par ko esmu ļoti excited. Un vēl es esmu pateicīga par to, kad... Kad manu mašīnu beigās varēja pietarpināt, viņa strādā. Jā. Labi, ķau. Bye. Mēģināšu kaut eļļiņu ieziest matos.